Matīs ir tā, ne pa jokām noskaņojies uz diezgan lielu plakātu skaitu, kuru viņš vēlas parakstīt, tāpēc noteikti arī nāciet pie paša stelts. Atgādināšu, ka pulksten vienos, precīzi vienos, mēs mēģināsim sapulcēties vienai kopbildei, tāpēc arī par to paturam prātā, ka nekur nevajag mukt, vai jau vairāk tāpēc, kad arī vēl dienas laikā būs dažādi notikumi, kurus mēs mēģināsim kaut kādā veidā, protams, arī par to laicīgi informēt, kas būs jādara. Nu, baudam dienu, ko lai citru saka.
uzmanību, uzmanību! Bufete pēc minūtes tiek slēgta. Visi, kas palikuši ar šķīviem fiksi izēdam un mazgājam pēc tam. Nu labi, muķības tas viss, protams. Viss vēl joprojām notiek, viss turpinās. Un, nu, Matijas vārdā vēlos pateikt visiem, kas ir atraduši sestdienā laiku, lai pagodinātu Matīsu ar savu klātbūtni viņa fanu un atbalstītāju dienā. Ko visi lienāk? Visi nāciet tuvāk, īstenībā, ir nu, tāds brīdis nelienam, nu, negluži paziņojumam, bet nu, vairāk kā mazāk es mēģināšu izvilināt no Matīs kaut kādus svarīgus faktus par, nu, trīs vārdos par sezonu, kā ir gājis, patika, nepatika, kas izdevās, kas neizdevās. Jā, izdevās finišēt 16. Vietā pasaules čempionātā un izcīnīja beidzot trešo vietu Anglijas čempionātā ar visām traumām, kas bija. Un tagad šodien ir visnopietnākā sezonas diena, tā kā jūs visi fani šeit esat, es jūs te uzaicināju. Pirmo reizi mums notiek kaut kas tāds fanu diena un man jau pašam liels uztraukums ir un cenšos izklaidēt kaut kā jūs, bet nu vēl nesanāk īsti. Tā kā, jā, bet nu, paldies, ka jūs visi esat ieradušies. Necerēju uz tik kuplu skaitu, bet tiešām daudzi un paldies par to. Vai stāvot pie Bomja startā ir lielāks uztraukums nekā tagad? Pie Bomja ir uztraukums, tagad ir uztraukums, bet savādāks uztraukums. Tagad ir vienkārši panika droši vien, ja? Labi, nu, vēl noteikti jāpaziņot tādu lietu, kad mums jau būs vēl dažādas izklaides un atrakcijas. Ko par to var pastāstīt? Nu jā, tagad jūs sapulcināju šeit, jo es gribu uztaisīt vienu lielu fanu bildi, kur es arī esmu iekšā, tā lai visi pasaulē redz, cik mēs esam kupli te, jūs esat aiz ekrāniem, trases malā, bļaujat, jūs tā palīdzat man emocionāli, es jūtu to kaut vai es esmu kaut kur citur ārvalstīs, tāpēc jā, es gribu uztaisīt vienu tādu lielu fanu bildi, Latvijā vēl nav nekas tāds bijis, un lai cilvēki redz, un tad vēlāk es jau tā kā gribēju parādīt mazu paraugu demonstrējumu, nu, kā es braucu moci pa šito trasīti, dažas apļus, tad, protams, es dažas apļus nobraukšu, un tad jebkurš, kas gribēs, es varēšu izvizināt pa trasīti, bet, nu, diemžēl es tehniku nedošu jums stūrēt, es stūrēšu, jūs varēsiet man aizmugurē priekšā sēdēt, jā, un tā, tad arī mums te ir mopēdiņš, jūs varēsiet mopēdu stūrēt, tā kā te būs maza trasīta aiz muguras, un arī uz atvi laikiem tas būs tā kā labākiem tiks pie balvām. Balva droši vien brauciens uz moču aiz mugurē, ja? Labi, es domāju, laiks būtu pulcēties un kārtoties, stāties tai kobildē, nu, es varu, nu. Reku, cilvēks grib vienu svarīgu arī runu teikt, un ko es nepateicu, tas nav labi, ka es nepateicu, bet viņš manā vietā pateiks, un es viņam piekritīšu, un tu līdās. Nē, tur viss. Tāda maza mīvata, un es tur jau it kā domāju, jau tā kā baigi sen, mēs esam salstījušies tā kā Matīs un Garo fani, ja? Un, nu, maza mīvata, teikšu tā, nu, mēs, tos, kurus es zinu, kā visi bišķi sākās to Matīs, neteikšu kaut kādus apakaļ gadus, varbūt tā nepateikšu, bet visi zinātāji zina, ka kaut kad sen, ka Latvijas federācija rīkoja tādi izbijuši mači, kā komandas mači bija kādreiz. Nu, kurš varētu arī īstam atjaunot, baigi normāli bija. Bija, ja es nemaldos, CD Ezeļa trasē, tad pie mums bija atbraucis tajā laikā arī tāds, nu, teiksim, zvaigs, ne? Kevins Straibus, ja? Ja, varbūt to varētu pateikt, ja? Aizputē, jā, es atvainojos, aizputēts bija, jā, Straibus, kad Matīs, es nezinu, kāpēc tos izpūdēs tur nomainīt, tu nezinu, tu nevar pateikt.
Nu jā, viens salūza, uzlika citu un tas pats beigās salūza. Nē, pats dīvainākais bija, ka to vakar viens salūza, man liekas, uzlika Tomam. Viņš jau viņu nobrauc līdz galam. Nu jā, nu tad mēs tā kā viņu tā kā vairāk vai mazāk ievērojām un tad mēs tur viņu vērojām, skatījāmies. Tad laikam Matīsam bija tā, ka Kevins tajā laikā bija priekš tevis zvaigzni, nevarēja būt tā. Nu jā, cilvēks, kuru es sapņoju kādreiz apzīt. Jā. Un... Cik nu, nu mēs tā vērojām un tad mēs, mūsu kompānijas, mēs esam no Jelgavas. Viņam sekojām līdz, kad viņš pirmo reizi atrādījās pasaules čempionātā Latvijā un tad mēs vilkām virsū fanu kreklus ar uzvārdu Karo. Jā, un no tā laika mēs ar sākām viņam fanot līdz un mēs Matīsam tagad, nu teikšu jau tā kā čomi, jā. Neteiks draugi, bija kārtīgi čomi. Jā, un tā mēs viņam ejam līdzi trasē, domās un visur, jā. Īsāk, jā, un nu tā. Un tagad mēs tevi, vispirms gribu pateikt baigi lielo paldies vienam cilvēkam, kas ir vienkārši šogad nokritis no gaisa, viņam tieši tādā vienā vārdā no gaisa novēlēs. Viņš to dar pavēl. Paldies tev, Arman. Tas tev, jā. Jā, un. Tagad no mūsu faniem pacelšu to gaisā, parādi viņam, mēs tev, Matīs, nedāvinām tavu numuru, ja? Pasties uz to aizē, pasties uz viņu. Mēs tev nedāvinām tavu numuru, ja? Jo tev viņš pašam ir. Bet šito tu atceries ar šito te numuru, ka uz viņa ir virsū tavi fani. Un ne, tur arī fani, ne visi fani, ja? Tur ir cilvēki, kurus mēs nepazīstam, ja? Mēs personīgi nepazīstam. Ja, un tagad tev ir kaut kā skumīgi te ieskaties šinī te. Es ceru, viņš garažā plauktā kaut kur dziļi nenonāks. Jā, viss. Ja, tas ir tā kā no mūsu visiem, no labākajiem faniem pasaulē. Nu, kas ir, ko, tu beidzot stājāmies uz to bildi, vai? Jā. Labi, mēģināsim izretoties tā, lai vairāk un mazāk mēs viens otru redzam. Tas, kas mums ir jāpanāk, jānonāk visiem vienā kadrā šeit, šajā aparātiņā. Būtu ļoti labi, ja jūs to arī izdarītu. Suņus pa vidu, vai? Kur ir otra palikusi, draudzene? Sanāciet no ārmalām vēl ciešāk uz vidu vairāk. Vīri pašā malā, tuvāk vēl. Vēl cik vien labi pa kreisi jūs varat saspiesties, lūdzu. Tā. Matīs, mazliet uz priekšu paiem, mazliet tu tur esi drusiņa ēnā, nesmuki. Starp citu, jā. Varbūt ķeblus, jā, tā būtu laba doma. Matīs, es tomēr mēģināšu, es tā būs uzlīst, okei? Okay? Tā, 3-4! Rokas augšā! Nu, tačno jau nebūs, tad es esmu loks, bet jābūt tačno bildē. Labi, paldies!
Mātes gaidās. Jā? Wow. Bijām tevis. Tur es te. Jā. Tā, šis roka. Jā. Medus maizi. Vienam nav nedzējis. Kā viņš sāca no noslēcums? Šito? Sauli. Ko darīt? Tur jau katru dienu. Tas gan. Nu pašam negribas, nu kādreiz ar agavās. Pie mašīnas. Tie suņi, bet tā ir jau dzimuši. Tiekšu priekš dvīvības, tā kā vairāk vai mazāk. Nu jā, viņam. Nekur labāk viņa. Vakarā dzēr un visu notiek. Tipa lēšu stila nāca uz. Jā? Iksā. Wow! Thank you.
Kā nepārsēdās? Ot? Nu kā, nu vienkārši, nu, ja man vajag, lai klāt. Ar koma! Jā, man uztrauc ir līdzi, kad balons palīdz. Uz mazo improvizēto trasīti. Es domāju, ka mēs Ainaram varētu paņemt pirmo apli, pēc kura vadīties. Tā, mums pirmais brauciens. Mēs tiem opēda. Es paskatās. Thank you.
51. Rūdis, tas, kurš pats pirmais brauc. Rūdis ir? Rūdai pie Matīsa. Un tad pirmais ir Ralfs. Ralfs ir? Ralf, kurš brauc ar mopēdu un iegū pirmo vietu. Ralfs arī jau aizbraucis laikam mājās. Nu, tad veči saturās. Maks Sainārs, trešā vieta, 17.05. Atpa mēs varētu iedot ceturtajai vietai arī balvu. Rinalds Jakušonaks. Pēc rezultātiem tā sanāk. 17.29.
Un pirmais ir Jansons seniors. 15:58. Matīs neizdevās apsteigt, piedod. Neizdevās. Nu, tur ļoti maz pietrūka. Ojo! Nu, Matīs, varbūt pasaka pāris vārdus par šo dienu. Nu jā, cik mēs te vairs neesam daudz palikuši, bet vispār kopumā paldies, ka visi atbraucāt. Jau nes kuru reizi saku paldies, bet nu paldies vienmēr var pateikt. Un jā, es necerēju uz tik daudz cilvēkiem, tomēr bija foršs pasākums, mums te saulīte sagāja un nav nemaz lietus, nevajag salt un ir okei. Tā kā jā, viss tā kā oficiālais ir beidzies un kaut kādi pasākumi viņi bija. Paldies visiem, ka atbraucāt un tagad jā, after parties nevajag kas. Droši trakojam. Jā, tikai iemācīju, kā glāzot.